Labdien! Beidzot arī es esmu nonākusi Gaļezera ielā 7, jaunajā projektā Mērgs Gaļezera nami, kur tad arī atrodas mūsu laimīgais dzīvoklis. Un, kā redzat, nenāku tukšām rokām. Nesu līdz sev šo zaļo augu, lai gan varbūt šodien pareizāk būtu ierasties ar lielu ķiršu bļodu rokās. Kāpēc? Tāpēc, ka šodien mēs vairāk runāsim tieši par aksesuāriem, kas ir gloži kā tāds mazs ķirsīts uz deserta mūsu dzīvokļa iekārtošanas projekta noslēgumā. Turklāt, manuprāt, tieši šie mazie sīkumi padara dzīvokli par mājām. Labdien! Vai kāds ir gatavs pieņemt zaļumus? Labdien! Paldies, cik jauki tieši tas mums arī pietrūka. Kur mēs tos liekam? Tepat dzīvojamās istabas zonā pie loga. Tā, vai šādi būs labi? Jā, ideāli. Skatos, ka te daudz kas ir jau parādījies. Nu, piemēram, šie zaļie spilveni uz dzeltenā dīvāna. Jā, ar zaļo krāsu mēs mazliet paspēlējāmies. Un pie baltā galda arī ir novietot divi zaļi krēsli. Un skatos, ka arī plauktu sistēma lēnām sāk tiek piepildīta. Jā, kamēr jaunais saimnieks šeit nav izvietojuši sev svarīgas lietas, mēs esam parūpējušies radīt īpašu atmosfēru un izvietojam plauktu sistēmā vāzes, sveces, pulksteni. Un, protams, mažīgos kociņus. Redzu, ka arī virtuves zona kļuvusi vēl mājīgāka. Jā, šeit savu vietu ir atraduši šķīvji, galda piedarumi un krūzes. Tad virtuves zonā ir novietotas salvetes, dvielīši un mazie puķa podiņus palodas. Un kur vēl atradīsies kāds augs? Protams, ka šeit guļam istabā. Un mēs nevarētu aicināt jauno dzīvokļu īpašnieks, ja nebūtu parūpējušies par gultas veļu, segu, spilveniem, palagu. Un, protams, pledu, jo gribētos, lai jau no pirmās dienas viņi justos dzīves lutināti. Ar šādām rūpēm jāsaka, ka citādāk nemaz nevar būt. Un turklāt jūs esat parūpējušies arī par dekoratīvajām svecēm. Jā, šī ir tāda modas lieta. Viņas atradīsies visās telpās, arī viesu istabā ar balkonu. Tas, ko pavisam noteikti nevar nepamanīt ienākot šajā telpā, kuras izmantošanas mērķis būs jauno saimnieku ziņā, pavisam noteikti ir šī skaistā stāvlampa, kā arī, protams, dekoratīvie spilveni uz palodzes, kā arī uz izvelkamā dīvāna. Jā, un ja tu zināt, cik skaisti skan šīs krāsas nosaukums – zelta dimants. Un šis tons ir īpaši pieskaņot zeltītajai tapetei, kura rotā viena no istabas sienām. Tik tiešām, lūk, vēl viens dizaina ķirsīts šajā interjerā. Taču, Klau, mani abi kolēģi sen nav bijuši vannas istabā. Saki, vai tā arī ir piedzīvojis kādas pārvērtības? Jau no pašiem sākumiem vannas istaba bija vistuvāk ideālam, gandrīz pabeigta, bet mēs veicām dažus uzlabojumus, pievienojot spoguli ar apgaismojumu un izvietojot dažādus vannas istabas aksesuārus. Vai varam teikt, ka dzīvokļa iekārtošana ir pabeigta? Jā, no mūsu puses noteikti. Visu, ko bijām plānojuši, ir atvests, izvietots un iekārtots. Taču domājot par iekārtojumu, jāatceras, ka mēs nezinām, kāda cilvēka šeit dzīvos un kādas būs viņa vajadzības. Un tieši tāpēc dzīvoklis ir iekārtots tā, lai pilnīgi visu varētu ērti pielāgot reālām vajadzībām. Proti mainīt, papildināt un pārkārtot atbilstoši savām vēlmēm un iespējām. Jā, un būtu interesanti atgriezties šeit pēc gada, lai redzētu, kā jaunie dzīvokļi īpašnieki būs to apdzīvojuši. Nu, redzēsim, varbūt mūs pat uzaicina ciemos, taču līdz tam kādam vēl ir jālaimē šis dzīvoklis, mūsu papildspēlē Super Bingo laimīgais dzīvoklis. Izloze turpinās!